Garīgās mūzikas koncerta rīts vēl pirms mēģinājumiem domā notiek lielajā ģildē. Kā mūziķi saka, pirmais tūtī mēģinājums, kad satieks visi, arī simfoniskais orķestrs. Visa māja skan un profesionāla koru mūziķi dziedās kopā ar nākamajiem profesionāļiem. Manas atsaucas uz laikiem, kad es dziedāju zēnu korī. Un tie ir divi ļoti spilgti skaņdarbi, kas Ruģi Prauliņa Kīrijē, kas ir speciāli veidots šim koncertam, pārveidots šim koncertam. Un tas ir Riharda Dubras Te Deum, kas ir pēdējais numurs šajā koncertā. Un tās ir ļoti spilgtas manas atmiņas no zēnu kora laikiem. Principā tas, kas mani tādā kormūzikā ievilka. Liela tā kā nacionālisma parādība, ka tu esi patriots, ka tu mīli savu valsti. Un ka šie, dziedot šīs dziesmas un tā kā sajiet kopā, kā viena liela valsts ir veids, kā tu to var parādīt. Manuprāt, tas ir, ja mums Latvijā ir sporta svētki, tad beidzot mums ir milzīga kultūras svētki, kurā mēs varam kuplināt to savu kultūras pienesumu šajā valstī. Viņiem jau ir principā tas pats līmenis, vienkārši tā dimensijā, tas, kad viņi vēl ir jauni, viņiem vēl ir priekšā, viņi ārkārtīgi entuziastiski un jebkuru skaņdarbu viņi vienkārši apēd dziedot. Katru darbu radošās komandas mākslinieckā vadītāja Juda Cābuļa vadībā visi pārdomājuši līdz niansei, lai atklātos nedzirdētas latviešu mūzikas vērtības un jaunais, kas šajos laikos tapis īpaši garīgās mūzikas koncertiem. Skanēs arī tautas dziesmas. Tas ir tas, kas caurstrāvo šo koncertu mūžību gan tādā apziņas un cilvēciskā jomā sākumu un beigu punktu tādā neapzināšanā. No tā piedzima tā ideja Jēkabam Jančevskim pasūtināt skaņdarbu. Nutis Kujnieku, kā tavas rokas? Koncerta majestātiskums un filosofiskais dziļums mēģinājumā sāks ar Jura Karlsona Glorija. Dirigents Sigvards Kļava. Nedzirdētas darbs būs Jāņa Kalniņa Asins tīrums. Nogulējis plauktos garāžā Jānim Kalniņam emigrācijā Kanādā. Un Andrejs Jansons viņu aizbraukdams ciemos ir paņēmis šo darbu, kas rakstīts ērliem, instrumentējis orķestrim un vairāk kārtīgi atskaņojis gan Ņujorkā, gan arī Latvijā. Un tā es arī viņš man iekritu sirdī kā ļoti skaists un kā rakstīts Alfona Kalniņa grāmatā, kā labākais Jāņa Kalniņa darbs. Tā īpašā kora dalība, kas ir tiešām šie jaunieši kori, šī perspektīva ar tiešām brīnišķīgām, svaigām, jaunām balsīm, kas man tiešām sajūzmina, kaut te klausoties šo pašu slaveno Emīlu Dārziņu jau uz Bētlemes ietu. Tas ir tāds cits piesitiens. Koncerts būs latviešu mūzikas svētki un arī profesionālo kolektīvu diriģentu parāde. Un tas izskanēs dienā, kad godinās arī dziesmu svētku virsdiriģentus. Un ir tā sajūta, kad Latviešu akadēmiskā mūzika svinēs savu svētkus Doma baznīcā 30. jūnijā. Garīgās mūzikas koncerts 30. jūnijā Rīgas domā. Ilze Strenga, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.